Sporta studijas maršruts no Buffalo pilsētas ved uz austrumiem. 2,5 stundu ilgais ceļš mūs aizved līdz Sirakūzai. Viņi lēpni sevi dēvē par ASV studentu basketbolu meku. Tās spiltākais produkts ir NBA superzvaigzne Carmelo Anthony's. Savukārt mūs interesē latvietis – Sirakūzas vārtu mūris Kristers Guļevskis. Viņš šeit jau ir otro sezonu. 22 gadus vecais aizkrauklietis šeit tālu prom no mājām lauž ceļu uz hokeja augstāko punktu NHL. Kas pietrūks varbūt visvairāk šeit esot? Tās meitenes vai vecāki. Nu, kaut kas tāds varbūt tuvāk draugi. Ja no amerikāņiem jau arī, nu, tas ir forši čaļi, bet tie nav latvieši. Kristers ir viesmīlīgs un ved mūs uz viņa iecienīto pilsētas virtuvi. Tur ir restorāns, tāds barbecue dinozaurs, steiki, ribiņas, vista, viss, kas vajadzīgs augošam organismam. Teiksim, pirmajā gadā mums pēc treniņa iedeva pusdienas un atnesa tur sviesmaizes ar čipsiem. Un es jau šokā biju, domāju, tās mums pusdienas. Ir vārtsargs, kurš atnāk uz treniņu un tur iesildās, tur ar riteni mini, tur mētā bumbiņas un tad tikai iet uz ledus. Un ir vārtsargs, kurš atnāks padzert kafiju un ies uz ledu. Un tas, kurš dzer kafiju, var nospēlēt labāk par to, kurš cīdīgi trenēja. Tas tā ir atšķirības starp laukuma spēlētāju, teiksim. Tur nav tik liela mentālā tā doma, bet vienkārši tev ir, tur vienkārši ir jātrenējās un viss, un tev viss būs. Vārtsargam tev ir treniņiem pat nepietiek, bet tev ir tā psiholoģija vēl uztrenēt. Tā to psiholoģija uztrenēt, tas jau ir sarežģīti. Tādēļ šīs ir gatavi, šīs ir nūjas. Šeit visi pārējie spēlētāji nūjas. Tātad šī ģērtuve domāja, tad principā tikai priekš hokeja formas mēs saģērbamies, noģērbamies, izējam uz ledus un nojam no ledus. Šis ir logo. Kranči, viņam nedrīkst uzkāpt. Tas būs sots. Mēneša algas lielumā. Visai nopietni. Šis ir manējais Solis. Levskis. Jā, bērnībā, kaut kur 11 gadiem, kad es sāku spēlēt hokeju, un man teica, ka profesionālajā vārtsargā man to divus cimdu pāris. Es nespratu, kādā sakarā vispār. Tad tā viena tikai vajadzīga. Šie tā kā tādi pūķi spārni domā. Gar sāniem. Es gribēju bišķiņu vienkāršot, lai nekas sarežģīts nebūtu. Šeit ir Latvijas 3 zvaigznes. Eņģelīts. Veiksmē. Šī zīme ir noslēpums, bet ticu, ka būs latvieši, kas sapratīs. 2014. gada 11. aprīlī Guļevskis kļuva par 20. latvieti, kurš aizvadīs kaut vienu spēli NHL. Es vienā iemetienā pie maniem ārtiem ir iemetiens. Sāku skatīt, nu es skatījos uz spēlētājiem, kur tur kāds nūjas atvēriens katram. Un tad skatījos tām emblēmām, man bija tāda ceju, kas spēlē Xbox. Nuvienas šeit. Tā bija. Jā, tad bija skaisti. Godīgi. Es man arī biju pārliecināts, ka es uzspēlēšu spēli NHL. Lai kā būtu, es kaut kā vienmēr man iekšē bija sajūta, es uzspēlēju. Man bija tāda sajūta, bet, protams, jau pēdējā gadā HK Rīgā tā sajūta sāk izplānēt, jo to sāk pazust, jo, protams, tev ir 20 gadi un to projām nekur tā pa lielam nespēlē. Un tad tu vienkārši turpini strādāt, kaut kā tā mazā ticība paliek iekšā, un tad tas viss tā pēkšņi mainās. Man liekas, vienkārši, tu trenējies visu savu dzīvi tai vienai iespējai, jo, principā, ja tu esi latvietis, tev nebūs daudz iespēju, tev būs hokejā, tev būs tā viena. Kad Kristeram 13 gadu vecumā ar jauniešu komandu bija jādodas turnīru Amerikā, vecāki ņēmuši kredītu.
Tagad, kad treniņā Kristers uzbļauj uzbrucējiem, lai šķēj spēcīgāk tieši krūtīs, tas šķiet pašsaprotam. Viņš grib panākt savu. Man liekas, pa to nav, tu sāc domāt, ja tu ir pēdējais gads līgumā. Tad tu sāc tam pievērst uzmanību. Piemēram, pašreiz man, es zinu, ka man uz vēl vienu gadu ir līgums, un es par to neuztraucos. Pie tam par naudu un tā tālāk. Kā vārdsargs, tev ir jāizaug līdz tam kontraktam, jebkurā gadījumā, un tev jāiegūt darbs līdz 25-26 gadiem, tāpēc nav vēl tas laiks, lai uztrauktos par. Par ko tu uztraucies? Vai es kļūstu labāks ar katru gadu? Tas ir galvenais. Man divām ēslēm pietiks vienai dienai. Tā. Kristera dzīvoklis ir 5 minūšu braucienā no ledus hales. Šeit viņš ir saimnieks un vairs nespēja iedomāties virtuvi bez trauku mazgājumās mašīnas. Ātri un ērti. Kārtīgajā un siltajā dzīvoklī tomēr ir brīži, kad pietrūks savu mīļoto. Taču pateicoties Skype un Facebook opcijām, šo sajūtu var mazināt. Šovakar viņam ir grūts vakars. Laukumā dosies viņa konkurents, komandas otrais vārdsargs nevis viņš. Tāda ir komandas trenera dzelžaina pārliecība. Abi vārdsargi spēļu skaitu dala uz pusē. Tas ir tas, kad tu izeji laukumā un tu vienkārši izbaudi to spēli. Tu neuztraucies pielaistu golu. Tu gribi, lai to met pa vārtiem, tu gribi, lai tev ir momenti. Un tu jūties pēc tiem pārliecināts. Un tu vari tā vienu spēli nospēlēt, tu vari divas tādu nospēlēt, tu vari trīs tādu nospēlēt. Bet tā sajūta agrāk vēl, lai kaut kur viņi pazūd. Un tu vari darīt vienu to pašu lietu katru reizi pirms spēles. Tu vari tāpatās trenēties, bet vienmēr būs kaut kas, kas pietrūkst. Un kaut kas vienmēr pietrūkst. Un tas ir tas, laikam tā jaunība un tā, tas, ka vēl vajag to pieredzi. Es gribu kļūt tāds stabils vārdsargs. Es gribu noķert to momentu, kad es to spēli izbaudu, un es gribu to izbaudīt visu sezonu garumā un visu savu karjeras garumā. Un es tam strādāju, lai tas notiktu. Lai es zinu, lai jebkad man iemetojos vārtos, es tur būšu komfortabli iekšā, un es būšu savā augstākajā līmenī. Un es gribu noķert to momentu. Un tad tu pa īstam izbaudi to hokeju.